Raidījumu piedāvā autotirgotājs AutoCapital. Altero LV – tava finanšu salīdzināšanas platforma. Sveicināt zibens raundā. Šobrīd man blakus ir Tīna Graudiņa. Un es te uzdošu pāris ātros jautājumus, lai sagatavotu tevi lielajai intervijai. Pirmais jautājums – smaidīt vai neizrādīt emocijas? Smaidīt. No kā saņēma pēdējo ziņu WhatsAppā? Mammas laikam. Kaķis vai suns? Suns. Bloks vai serve? Laikam serve. Smilšaina bumba vai sviedri acīs? Smilšaina bumba. Mīļākā deju kustība? Kāda no tām old school kustībām? Vienpiemēram. Vecmodīgā. Šitāda te varu. Ok, ļoti labi. Romantisks vakars divatā vai traka ballīte? Traka ballīte. Un pēdējā dziesma, ko noklausījies? Nezināju nosaukumu, kaut kas mašīnā skanēja. Ok, bet vai tur padungot? Pie sevis jums galvā? Nē, es vēl, man uz mūziku nav ķēriens. Ļoti labi. Tad, jebkurā gadījumā deja ritmiņā, tu var doši doties pie Armanda. Tīna, nāc! Kāds gods tev kārta zelta medaļa? Vēlreiz, otroreiz zelts Eiropā. Paldies. Lūdzu, ieņem vietu. Ko, nu kā zelts Eiropā? Olimpiskā ceļa zīme, viss kājas gaisā. Jā, mierīgi. Ko dari tagad? Tagad es atpūšos, man tagad nav ko darīt. Tu nozīmē nav ko darīt? Tā, ka mums šis vēl nebija, tad, kad sākās atpūt, šis bija pēc Romas, kad mums bija tikai divas dienas, ko atpūsties. Bet mēs tagad esam sezonu pabeiguši un līdz pat janvārim treneris teica, dariet, ko gribat. Ko var bumbulēt pludmales volejbolists? Tu neesi uz pludmali vispār, pat tumā bumbu negrib redzēt? Nē, nav tā. Man tā kā es jūtu, ka man jau tagad gribas trenēties un gribas kaut ko fiziski darīt, bet varbūt vienkārši negribas to saspringt to trenēšanos, kad ir ļoti jāsavācas un jābūt fokusā. Izstāsts par saspringt to trenēšanos tā vispārīgi, lai cilvēkiem ir skaidrs. Ko nozīmē saspringt trenēties tavā gadījumā? Kas tās par stundām ikdienā ir vai kas tās ir par programmām, nometnēm? Jā, tas ir vienkārši tu savu dienu un dzīvi velti tam, lai tu būtu laukumā vislabākajā formā. Tas nozīmē divreiz dienā treniņi, starp treniņiem atpūsties, nevis kaut kur iet apkārt, vakaros arī nevis staigāt pa pilsētu, bet iet gulēt režīmu ievērot. Un tā vasara paiet tādā režīmā, ka viss tiek pakārtots tam, lai mēs uz laukumu būtu labākajā formā. Jaunai meitenei, tas ir ārkārtīgi apgrūtinoši. Tas ir tā, vai upurēšanās ir. Kurš pieskata tev tādā ziņā? Neviens man nepieskata. Tu pati? Pati, protams, jā. Galgulā es esmu pieredzis šādā režīmā darboties jau visu manu dzīvi. Tā vienmēr ir bijis. Bet vilinājumi? Pārbaudījumu ar... Es iemācīsies pateikt nē. Jā? Jā. Ir grūti, bet sanāk, ko darīt. Galgulā gultā gulēt jau arī nav tik slikti, nē. Labi. Atgriežamies pie sporta tagad. Izbaudām Eiropas čempiona godus vēlreiz. Tagad medaļas smagums. Kas tagad ir šajai medaļai īpaši? Ar kur tā ir īpaša? Pārliecības ziņā tik iegūts kaut kas vai nostiprināja kaut kādu jūsu standartu saspēles ziņā? Jā, es domāju, ka mēs noteikti ieguvām pārliecībā, ka mēs varam tā kā uzvarēt tiešām jebkuru komandu Eiropā noteikti. Un tas mums ļoti palīdzēja pārējos turnīros, teiksim, Ķīnā, kur beigās palika tāds kā mini Eiropas čempionāts, un tur mums sanāca ļoti labi nospēlēt arī. Kaut gan tas Eiropas čempionāts nepierādīja, ka mēs tagad esam kaut kāds neuzveicamā komanda kā Norvēģi, bet drīzāk gan, ka mēs vienmēr mēģināsim parādīt savu labāko. Cīņā par uzvaru. Un vienmēr cīnīsimies. Un nevienmēr sanāks, bet tā kā komandām vienmēr būs jārēķinās un mums, un viņas nevarēs teikt, Latvietas grupā nekas īpaši. Pirms olimpiskā sezona šī ir, un tūlīt arī parādīsim to dramatismu, kas saistījās ar ceļazīmes izcīnīšanu. Ceļazīme, es tev lūdzu, lai tu man atnesi ceļazīmi, respektīvi, kāda izskatās. Tu saki, nav nekāda tāda. Viņi neko neiedeva tev? Mums, es nezinu, vai cilvēki redzēja, bet mums iedeva tādu lielu sarkanu japāņu galvu, kurai bija specifisks nosaukums, bet es aizmirsu. Un mēs viņu varējām ņemt līdzi, bet par cik no Ķīnas ir ļoti grūti atvest tik tādu milzīgu un tā plasmasas gabalu. Zin kā, ja viņš būtu bijis no koka, tad mēs, vai arī kaut kāds augstvērtīgāks materiāls, mēs varbūt arī viņu ņemtu līdzi, bet tas bija tāds plasmasas gabals. Bet tas ir Tokijas simbols kaut kāds olimpisko spēļu, jā? Nē, tas nav simbols, tas ir vienkārši japāņu kultūrā veiksmas simbols. Japāņu kultūras
veiksmes simbols. Un, jā, tā mums iedeva tādu sudraba šķīvi ļoti smuku, kur rakstīts, ka mēs esam nodrošinājuši vietu Tokijā. Un, jā, bet tas palika vien nācis, tā kā es tagad vēl labi. Nevarēju darbt. Bet tagad atceroties to izšķirošo setu un tos dramatiskos 8-12 un tas, kā viss sagriezās. Kas tur notiek? Tas ir stāsts par sieviešu sportu? Nē. Noteikti, nē, vīriešiem tieši tā pats sanāk un tikpat traki mainās. Jā. Tas ir stāsts par kaut kādu, nu nezinu, nu tici, nu es, man tiešām ir grūti noraksturot, kas notika tajā trešajā setā, jo tīri fiziski notika tas, ka mēs aizgājām un sasarvējām eises. Jā, jūs sasarvējat eises, jā, jā, bet tādā emocionālā un tajā atmosfēras ziņā, viens, tas, kas notika laukumā, ir nu, gandrīz tā kā nu, pārdebiski, tāpēc, ka viņas ir ļoti pieredzējušas komandas, ļoti stīpras, viņas ir noteikti bija favorītas pār mums, jā. Un tas, ka viņas tik ļoti nu tā teikt, nočakarējās apmēram. Nu, cits vārds nav, tas ir ļoti pārsteidzoši līdz ar to. Tur gandrīz vai jāraud ir nu, par viņām? Viņas ļoti dusmīgas bija. Es tur skatījos Instagramā, kā, ko viņas raksta savos, pie savām bildēm. Un, es negribētu būt viņu vietā noteikti, nē. Jā, jo labi, ka tas nav kontaktsporta veids, tad viss kaut ko vēl tur pieminētu, jā, jo nu kā, nu jūs katrs savā tīkla pusē godīgi viss, jā. Jā, kurš stiprāks tajā brīdī, tas uz priekšu. Vai tu juti pirms olimpiskās sezonas gaisotni, jo ir iekrāta kaut kāda pieredze bīčā un ir skaidrs, ka komandas gatavojās sezonai, bet šī tev ir pirmā pirms olimpiskā sezona, vai ne, tā nopietno. Un tu sajūti, ka ir kaut kāda ārprāti, ka tur komandas vairāk un tā negausīgā cīņa. Un, jā, principā, nu? Tad, kad mēs sākām ar Nāšķi, tas bija laikam tieši uzreiz pēc Rio olimpiskajām spēlēm, līdz ar to viss bija tādi mierīgi, nu, smaidīgi, jā. Un arī tās komandas skaits un daudzums nebija tik daudz liels sacensībās. Bet sākot ar šo vasaru, un pagājušo rudeni es jūtu ļoti milzīgu atšķirību, jo komandas pirmkārt ir tik ļoti daudz, neviens, to var just katrā darbībā, ka neviens negrisās atdot neko, pat, nu, tā kā ēdot pusdienas, man ir tāda sajūta, ka varbūt ir, nu, tā, nu, viss tāds, nu, nevis saspringtāks, bet, nu, droši vien tā arī tāpēc, ka mana… Spriedze. Spriedze, jā, tāpēc, ka arī mana uztvere ir mainījusies, jo mēs reāli saprotam, ka mēs spējam konkurēt ar visām tām komandām. Un pirms 3 gadiem savukārt man bija tāds, ka es tāda maziņā atnāk un varu dabūt redzēt visus lielos sportistus. Un, bet pati paliek tur raudot pie tīkliņa, nu, apmēram. Nevis raudot, bet, nu, vienkārši priecīgi, ka es vispār varu piedalīties. Bet tagad es eju uz tām sacensībām ar domu, apmēram, nu, ka… Nepaveiksies, ja jūs tagad jau tev, spēlēsiet. Nu, tu jau esi tā kā apņēmība piepūtusi, ja? Jau viss, jau. Nu, es jums parādīšu. Jā, jā, tieši tā. Nu, es vienmēr esmu bijis apņēmīgs, vienmēr esmu zinājusi, ka mēs varam labi spēlēt, vienkārši tagad to mēs arī izdaram. Nu, jauki redzēt, ka mana pārliecība ir materializējusies arī reālos darbos. Bet jums ar treneri ir skaidrs, kā jūs pāris tagad gatavosies Tokijai, jo sanāk tā. Par ceļazīmu vairs nav jācīnās. Ir skaidra diena, kad mēs sāksim olimpisko turnīru. Paliek gandrīz gads, nu mazliet mazāk, līdz olimpisko spēļu turnīram. Nu, tas plāns jau mainās tagad, jo, ja būtu jācīnās par ceļazīmu, tad es domāju, te pat aiz muguras kaut kur mēs redzētu Genādiju Samoilovu, kurš skatītos pulksnē teikt apakaļ uz treniņu zāli, ko? Jā, un arī tas, ka ja mēs nebūtu izcīnījuši šo ceļzīmi, tad mums droši vien vajadzētu gatavoties tā, ka mūsu ka mēs labākajā formā esam uz pēdējajiem kvalifikācijas turnīriem, nevis uz olimpiādi. Tagad mēs varam gatavoties tā, ka mēs esam labākajā formā olimpiādā, bet nu, es neesmu izmācījusies par treneri, es nemāku… Es nezinu, kā izveidot treniņu plānus un kā sagatavot sportistus, lai viņi būtu labākajā formā pareizajā brīdī. Es ceru, ka treneris to zina un ka viņam plāns ir. Katrā gadījumā viņš ar šo plānu vēl nav dalījies ar mums un jā, gan jau ka uzzinās. Mm-hmm. Labi. Pēc reklāmiņas parunāsim arī par treneri, jo trenē dāmas, kā teica Genādijs Samoilovs. Vai, viņš teica, piedodiet. Ko lai es saku? Tā, to reklāma, jā.
Starp citu, es to dzirdēju, tad, kad viņš to teica. Man... Okay, tūlīt, mēs pie tā arī atgriežamies. Pie tā arī atgriežamies. Mēs turpinām sarunu ar Tīnu Graudiņu, Tokijas olimpisko spēļu dalībnieci. Pilnīgi noteikti varam to teikt. Pludmales volejbols kopā ar Nastju Kravčenovu. Skaisti. Pirms reklāmas tā kā pieteicu Genādija Samoilova, ēterisko tēlu šeit kaut kur tūmā. Tu taču noteikti dzirdēji interviju, kurā viņš teica, man ar tām dāmām, Nu, jā, es to es dzirdēju. Un, nē, nu, vispār jau liels paldies trenerim, jo viņš tiešām ir ļoti mainījies pa tiem, cik gadiem mēs esam pie viņa trenējušies. Bet, nu, galu galā, mēs jau arī esam tikai cilvēki. Un, nu, tā kā, man vispār nepatīk tas, ka izceļ to, ka mēs esam tieši meitenes. Ka, nu, tādā ziņā, ka... Kad zenat stūrī vīrietā. Nu, jā, jā, nu, ka treneris to uztver tā, ka vot, viņam tieši ar meitenēm ir tik grūti. Viņš varbūt pats to uztaisīs, par kaut iestāstīs sev, ka ir grūtāk, jo mēs šeit vēl strādā gribošāks sportists, kā mēs ar Nasķi, un tādas, kuras tā kā, ir gatavs darīt visu, un man šeit ir grūti atrast līdz ar to. Ja viņam ir grūti ar to, tad, nu, tad kaut kas nav kārtībā. Jā, bet es dzirdēju, ka tu teici sarunas sākumā, jā, treners ir mainījies. Jūs piespiedāt izmainīties Genādijam Samoilovam, jo, nu, gena ir gena. Jā, tā ir, un mēs tiešām esam, nu, tāpēc jau nu, tikai pateicības vārdi, ka viņš arī ticēja mums no paša sākuma. Pirms 3 gadiem viņš teica, meitenes, es jūs trenēju, lai tiktu uz olimpiskajām spēlēm. Un, kad tas, un viņš to teica tajā brīdī, kad es pati vēl neticēju tam. Mm-hmm. Un kur nu vēl apkārtējie cilvēki? Kas vēl, kas vēl jūs komandā apkārt ir? Tie, kas dara darbu, jo es saprotu, ka ne jau gan vienīgais. Jā, mēs šovasar ar mums kopā uz turnīriem brauc Andris Krūmiņš, jā. Kas ļoti palīdzēja iesildoties. Arī nu, vecais Pludmales Vilks. Jā, nu, viens no mans pirmais, laikam, Pludmales volejbola treneris Brazīlijā bija. Un arī Aivis Kokins, kurš ar statistiku pirmo reizi šo sezonu mēs sākām darboties, kas rezultātu ziņā pilnībā attaisnojās. Ko tas nozīmē ar statistiku? Tas nozīmē, ka viņš ir nofilmējis pretinieku komandas spēles, salicis pa... kadriem tā, ka mēs varam pateikt, lūdzu, mēs gribam redzēt, kā, kuros virzienos sit pretinieci, ja viņa uzbrūk no šīs zonas. Šīs zonas. Kur viņa uzbrūk, ja viņa sit no otras zonas. Un, un tā ļoti labi var redzēt tendences un ļoti labi var redzēt spēlētāju parocīgās puses. Un tā, līdz tam jums tas nebija? Nebija. Un vispār šīs vasara man šeit ir pierādījums tam, cik ļoti labi strādā komanda, cik ļoti labi mums palīdz tas, ka mums ir cilvēki apkārt, kas palīdz, ka mēs neesam vienas pašas. Jo pagājušajā sezonā mēs nu, bijām vienas pašas ar nu, treneri, bet bija labi, bet nebija tik labi kā šovasar. Bet tāds video scoutings, tā ir tāda ierasta lieta? Nu, taču arī jūs interesēties. Citām dar... komandām, jā. Mums komandai nā, tā nav ierasta tagad, lieta. Tagad tas ir. Tagad tā ir norma. Nu, mēs cenšamies to dabūt, jā. Jā. Pastāst par studijām augstskolā, ja tās tagad nolikts ir malā un tā, nu, labi. Dienvidu Kalifornijas universitāte, starp citu stipendijas lielums noteikti grandios, ko tu nopelnīji ar savu sportošanu. Jā, es nezinu tieši to precīzo dolāru daudzumu, bet nu, ir daudz. Nē, nu, nu, 50 tūkstoši gadā vismaz. Apmēram, jā. Un tad vēl man maksā stipendiju tā kā dzīvošanai, lai man ir jā, ko ēst jā. Un dzīvot. Jā. Nu jā, un tagad, ja mēs skatāmies uz tavas universitātes formu un to rūku visā krāšņumā, kas ir universitāšu sports tavā izpratnē Amerikā? Tev tēts no, ir studējis un audis Amerikā, un viņš zina lietas, bet viņš stāsta vien, un tu ieraugi to klātienē. Kas tas ir? Jā. Kas tas ir? Tas ir... nereāli attīstīta piramīdas pamatne vispār sportam. Nu, tādā ziņā, ka, ja mēs domājam, ka olimpiskie medaļnieki ir piramīdas augšpusē, tad tas universitāšu sports ir, nu, varbūt nevis pašā apakšā, bet, nu, tā kā vidū, kas ir nu, tāds pamats. Tāds kulta status gandrīz vai? Jā, nu, pirmkārt, ļoti augsts tas sabiedrības viedoklis ir par universitāšu sportiem. Ka tas ir kaut kas fantastisks, lai arī līmenis varbūt nav vienmēr tas augstākais, bet nu jā, tas ir vienkārši tās sistēmas. Visaugstākā sporta zinātne tur tiek iesaistīta. Nu, tur, jā, man nav ko teikt īsti, jo tur ir viss tā kā nu, ideāli uztaisīt. A kā tev ir, piemēram, ar tā saukto, nu, tiksim, tā,
partneru maiņu, beachvolejbola partners, tad tas, kas blakus spēlē. Piemēram, šeit mēs redzam tev universitātes cīņu partneri. Nastja atkal ir šeit un pasaules tūrēs. Cik viegli ir pielāgoties? Nē, nu, man jau šķiet, ka tas nav tik grūti, ka tas ir diezgan viegli. Ir īpaši, ja nav tā kā jāmaina katru nedēļu, bet nu, man bija tā, ka es veselu pusgadu spēlēju ar Abrilu, un tad man es smadzenes pārslēdzu, labi, visu tagad es spēlēju ar Nastju. Man nu, tur ir vārdi sāk pazust. Nu, cēliens ir bišķiņ jāpieregulē, un tas ātrums un ritms spēlē. Bet nu jā, nav baigi grūti, galgulā volejbolu, jo mēs mākam spēlēt. Bet cik daudz Amerikā treneri universitātē pievērš uzmanību tavai kvalitātei? Es domāju, nu, kā tu atbrauc, tu esi nopelnījis stipendiju, ka kaut ko māki, nu tad rādi. Jā. Un cik daudz viņi pievērš uzmanību niansēm? Es domāju, arī kaut kādai tehnikai, ko pārmāc vai ko liek mācīties? Jā, tas atkarīgs no trenera. Man, teiksim, viņi mēģināja pārmācīt, lai es eju uzbrukumā ar pareizo kāju, jo es eju ar nepareizo kāju uzbrukumā. Ko tas nozīmē, lai cilvēki izprot? Es nozīmē, ka nu, ja tu sit ar labo roku, tad vajag tā, lai beigās kreisā kāja ir priekšā. Bet es tā otrādā, ka man labākā ir priekšā. Jā. Un tad sanāk... Nav tik jaudīgs. Vai arī ir otrādā. Nē, pretējā kā ir pa diagonāli skatīt. Jā, es reāli vairs nezinu. Bet jā, to viņi mēģina pārmācīt, nezinu, vai sanāca. Nē, nu, ir tā, ka pievērš uzmanības detaļām, bet vienīgā problēma ir tā, ka ir ļoti daudz meitenes komandā. Ir kādas 16 meitenes un ir divi treneri, un tad nu, kā tā trenera uzmanība. Konkurence ir? Jā, iekšējā konkurence ir ļoti liela. Tā kā ranks? Jā, meitenēm tur ir tādas, nu nevis drāmas, bet emocijas tiek iesaistītas tajā, kurā komandā tu spēlēsi, pirmajā, otrajā, piektajā. Tad, ņemot vērā, ka tu esi viena no līderiem, tad cīņa par tevi var noteikt. Jā, un teiksim, bija viena meitene, kas ir vecāka par mani, un viņa bija labākā bloķētāja līdz es atnācu, un es tāda jauniņā nocēlu viņai vietu pirmajā komandā. Un, ko viņa... Mēs baigās draudzenes nebijām. Ne? Nu jā, bet nu, tā jau laikam realitāte ir. Jā, nu, tas ir sports. Bet ko es... Bet ko jūs, labi, nu, mācībām laiks vispār paliek? Es domāju, tai profesijai, ko tu esi izlolojis? Ir tā, ka es tagad mēģinu Latvijā mācīties arī kā klausītājs Latvijas universitātē. Un laiks nav. Latvijā universitātē mācīties un sportot nav, manuprāt, normāli iespējams. Es nesaprotu, kā Saša Samoilovs to ir izdarījis. Bet Amerikā tur to var izdarīt. Bet ieviešam skaidrību, tu paņēmi brīvdienas no augstskolas, tad, nu, kā saka, akadēmisks gads, jā, akadēmiskās brīvdienas. Koncentrējies mērķim Tokijas olimpiskajam spēlēm. Jā, bet diemžēl ir jau septembris, mērķis sasniegus, no un man vairs nav ko darīt. No skolas nav uzmanīšu, nāc pamācies. Nu, es jau labprāt gribētu, ja viņi ņemt, es labprāt tagad rudenī aiziet un pamācītos, jo man būtu tad mazāk jāmācās pēc tam, bet nu, es esmu nokavējis sākumu semestru, tur nevar tā ielikt. Un tu vēl atrodi tagad laiku, lai piestartētu Latvijas universitātē? Nu, mēģinu, jā. Un kāda profesija? Es pieteikusies uz vienu franču valodas kursu, tur modernā franču valoda biznesa kaut kas, bet man nesanāk mācīties, es tik ļoti gribu mācīties, un man nesanāk, es teiksim, šo pirmdienu aizgāju uz lekciju, un man pateica, ka ir brīvdiena, un ka nekas nenotiek, un man bija tāds atkal, es netiek, un ar to ceļošanu arī ir tā, ka visi darbi ir jādara tā kā pašai mājās, un nu, es nezinu, es nemāku. Es nekad neesmu mācījusies Latvijā universitātē un sportojis. Līdz ar to es īsti nezinu, kā tā sistēma darbojas šeit, kā viņu vajag uzķert, lai visu var paspēt. Nu, labi, tur franču valoda, biznesa, kāpēc franču kaut kas... Jo, es mācos franču valodu jau diezgan ilgi, vienkārši, lai nu, turpinātu mācīties. Vai nepazaudētu kaut kādas iestrādes, labi? Jā, bet tā es vispār jau politiku mācos. Tad Amerikas virziens ir politika? Jā. Amerikā studē politiku? Jā. Kāpēc tā? Tētis? Jo man patīk, nē. Kāds jo, nu kā, viņš ir politiķis. Jā. Un vienkārši dzīvē vienmēr esmu interesējusies par to. Kas interesants politikā? Tieši tajās lekcijās, politikas lekcijās, ļoti daudz stāstu par vēsturi. Un tas man patīk, ļoti daudz ir tādi sabiedrības doma, nu, tādi lielas tendences sabiedrībā, jā. Domāšanas virzienā, kā caur laikiem ir mainījušies. Nu, pārsteidz man. Izstāst kaut ko. Zini, kā, vai tu zināji, nu, noteikti es uz skolu gāju, lekcijas apmeklēju. Jā. Kaut kādu vienu lietu pa vēsturi.
Nu, Amerikas. Nu, teiksim, interesanti tas, ka es paņēmu Latīņamerikas politiku, un mēs mācījāmies visu Latīņamerikas vēsturi. Un tas bija ļoti interesanti par visu Kubu, Brazīliju, kas tur tik viņiem nav bijis diktatori, demokrātijas. Nu, ļoti, nu, tādā ziņā viss, kas ir pasaulē eksistē, tur ir noticis. Mm-hmm. Ha, skaisti, skaisti, interesanti. Labi, mēs saprotam, ka mēs sagaidīsim Tīnu arī kādreiz saimes tribīnē. Nu, ar politikas grādu, bet tas principā nozīmē, ka tu vari darīt, ko vien tu gribi. Ka tu vienkārši tas grāds parāda, ka tu esi loģiski domājošs, kārtīgs cilvēks, kurš ir spējīgs mācīties. Un līdz ar to, vai tieši es iešu tieši politikā, es nezinu, varbūt, bet jā. Es jau plānoju spēlēt volejbolu pēc tam, kad es pabeidzu mācīties. Nu jā, vajadzētu tā kā vēl kādu gadiņu padauzīt. Labi. Bet mums ir sadarbība ar raidījumu Eksi, un tur bijušie sportisti stāst dažādas lietas, kas ar viņiem atgadījušies ir karjeras laikā, un viena no tām lietām ir tiesneši. Tiesneši tavā gadījumā, tavā sportveidā, cik liela loma spēlē? Jo liekas, tur tīkls pa vidu, viss skaidrs. Jā. Nu, ļoti liela loma spēlē tiesneši, jo viņi diezgan bieži, diemžēl, arī nosauc nepareizus lēmumus, bet tagad pēdējā turnīrā mēs dabūjām spēlēt uz centrālā korta, kur ir ieviesta jaunā challenge sistēma. Un tur ir iespējams, ja tu domā, ka tiesnes nepareizi nosaucis, pieprasīt video atkārtojumu. Un mums ar nesinos Eiropas čempionātā tas galīgi negāja no sākuma. Mēs nevienreiz nepieprasījām, jo mēs vienkārši aizmirsām neskapēc, bet tagad Ķīnā jau mēs tā kā tādas profesionālas. Labi, tagad noklausies, ko bijušie sportisti stāsta par tiesnešiem, un tad paturpinās viņu izmestās tēmas, Lūdzu. Labi, ir kaut kādi tiesneši, kas nāk, teiksim, pēc spēles ģērbtuvē atvainojās, saka, nu jā, nu sorry, es tev tur nozagu, es tev tur nereizi karjeras laikā. Tiešām, jā? Nē. Bet ļoti daudz tiesneši arī tādi, ka viņi domā, ka viss okay, nu ķip viņš ir sūdīgi notiesās, bet viņš parādīs tev tā patās, kad apmēram, o. Bet ļoti maz ir tādu, kas Latiševs, ja, kas komunicē un tas ir līmenis atkal, vai ne? Tas ir vajadzīgs. Tā līmenis, ka viņš var nokāpt līmenis, no savas, tāpēc ka viņš, jā, viņš zina savu līmeni, viņš arī kļūdās, viņš arī zina, ko viņš ir izdarījis. Viņš pasaka, jā, tur varēja būt tā, ja, bet ir tiesneši, kas tādu vispār skatās uz tevi, man liekas, ka viņš ir Nē, par to, ka tu saki par gērtuvēm, bet tā dzīvē vēlāk satiec, nu jā, var būt, jā, nu tā. Nu re, ir atzinuši kādreiz tiesneši jūs priekšā kļūdus? Nē, nav. Puiši varbūt dažreiz ārpus laukuma vēl iet ar tiesnešiem runājus, nu tur, kad nevajadzēja vai Panācais vajadzēja. Panācais stūri, ne jau jā, kādā līdzi. Bet mēs meitenes ar tiesnešiem neesam īsti komunicējuši, nu tā ārpus laukuma, bet jā. Bet jā, nu man šķiet, ka viņi domā, uzskata, ka tā, ka viņu paša kļūda arī ir daļa no spēles. Mm-hmm. Tā kā, nu, tā arī ir. Mm-hmm. Labi. Mums ir erudīcijas spēle. Mums ir erudīcijas spēle, kura nosaka, nu, kaut kādā mērā atbildi uz jautājumu vai tam līdzīgi, kas notiek ar tavām zināšanām konkrētā gadījumā pie pludmales volejbola. Labi. Cik tu labi jūties inventāra ziņā? Nu, tagad, kad tu tā jautā, varbūt netik labi, bet jā? Nu, redzēsim, jā. Nu, labi. Mums ir sadarbība ar Sporta Viktorīnu. Cilvēki mēģina izaicināt sportistus. Attiecīgi, biblioteka numur 1 no Latgales līdz Parīzē, līdz tavai mīļajai Parīzē. Tāda kulinārija tiek piedāvāta, tad glavns restorāns un vispārējais. Savukārt, mēs paklausāmies glavno jautājumu. Mani sauc Kristaps un vēl joprojām pārstāvu Sporta Viktorīnas komandu Centrālā Āzija. Šoreiz jautājums man par tik to pludmales volejbolu. Starptautiskajos pludmales volejbola noteikumos ir fiksēts, cik tad ir jāsver pludmales volejbola bumbai – gramos. Tur ir norādīti divi skaitļi – no līdz. Tāpēc jautājums ir, kas tad ir vidējais bumbas svars gramos pēc šiem noteikumiem? Jautājums ir skaidrs. Cīņa par biblioteku. Jautājums ir skaidrs? Jā, ir skaidrs jautājums. Es pats galvenais, ka es zinu, nu, ja tu pateiksi to ciferu, man būs tāds jā, pareizi. Es neesmu bumbturējis rokā, zini, cik sen. Varbūt vajadzētu. Tā, nu, es teikšu, nu, 300 ir par daudz, man šeit jābūt kaut kur zem 200, vidējais. Zem 200. Vidējais. Jā. Tā, no tagad es līdz, mēģinu tā no 200. No līdz un mēģinu vidējo. No līdz ja, un vidējais. Es dzirdēju divas cipars, es teikšu, 300 un 200. Es teikšu, ko 150 līdz 250, vidējais 200. Ne, bet ņem vienu ciparu vidējo paņem. 200. 200? Jā. Tas saka 200, jā. Interesanti. Bumbiņ tādi, ko? Smaga domā, jā. Es nezinu, vēl smaga.
Nu, nu labi, paklausamies atbildi. Var, kurš dabūs iespēju? Bumbai pēc noteikumiem jāsver no 260 līdz 280 gramiem. Līdz ar to pareiz atbildi ir 270 grami. Kristaps, ies, paēst, forš. Labas, bet tu zināji to? Ka bumbai ir jāsver tā? Es nezināju, ka ir no 250 līdz 200. Cik tur viņš tur ir? Tu nezināji? Nē, nu, jā, apmēram, ka 300-200 kaut ko tādu zināju. Jā, bet klausies, mani paši samulsināja attiecībā uz pludmales volejbolu, uz dāmu volejbolu šo sezonu viens fakts. Es nebiju iedomājies, kad veči sāka, kolēģi, sāka skaitīt turnīrus, kuros jūs uzvarat ar baltajām biksītēm. Es biju, nu, maigi skoties pārsteigts. Tā ir normāla praksa? Tu pašas skaitījāt? Nē, tā nav normāla praksa. Mēs paši neskaitījāmies. Mēs nešķi... Jūs bija uzvars. Mēs, kolēģis... mēs cīnāmies ar nešķi pret mainticību. Jā. Un tad, kad mēs izlasījām, ka cilvēki to dara, viņi skaita mēs speciāli uzvilkām baltās apakšķiņas uz spēli, kuru mēs zinājām, ka nu, būs ļoti grūti uzvarēt. Tas bija pret kanādietēm pasaules čempionēm. Un es speciāli viņu uzvilku, un mēs zādējām un uzreiz brīvi galvu, tāpēc, ka nav tāda mainticība. Nu, neeksistē tādas lietas. Tā kā, vispār, kāpēc neviens neskaita čaļiem šortus? Nu? Jā, bet nu, akal tā ir dīvainība. Jā, tieši tā. Tā ir dīvainība. Tieši. Jo tu jau novērojies es, ka tur jau pludmalī klīst ne tikai sportlīdzotēji. Ai, nu, pludmalī tāpat kā ielu, tur visi, visi cilvēki staigā. Jā. Jā. Nu ko, Tīna, teikšu tev paldies. Paldies, ka palīdzēji Kristapam nopelnīt iespēju. Man prieks glotekā. Palīdzēt vienu. Jā, jā. Jā. Jo nu, tu jau arī savu prieku dabūji šogad. Jā, taisnība. Tokijas olimpiskā ceļzīme. Gatavojies. Nu, ko tad, kad treneris teica, kad jābūt treniņā? Tiekamies janvārī. Ko? Janvārī? Jā. Tu zini, kāds ir datums šobrīd? 1. oktobris. 1. oktobris, šausmas. Ko lai es daru? Jā, ko darīšu šajā laikā? Es nezinu. Nu, mēs trenēsimies, protams, bet nu, tieši tagad nākošo nedēļu aiznākošais vēl atpūtīšos. Vēl atpūtīsies? Jā. Aha, nu, labi. Nu, labi. Nu, forši, nu, sagatavojiet sevi sezonas galvenajam turnīram. Nu, kādas sezonas? Citkārt var teikt karjeras galvenajam turnīram. Spiediens. Nu, tās tas ir. Paldies tev par medaļām, paldies par ceruzīm, sveicinu savu pārniec. Un mēs turam visus īkšķus. Jā, paldies. Ja mums būtu vairāk nekā četri, mēs turētu arī vairāk. Labi. Paldies tev. Paldies. Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. Altero LV. Tava finanšu salīdzināšanas platforma.